Šovasar īstermiņa peldēšanās aizliegumi bijuši vairāk nekā 15 oficiālajās peldvietās. Rīgas un Jūrmalas apkārtnē tas saistīts ar to, ka Rīgas ūdens jūrā izlaiž notekūdeņus, jo lielu lietusgāžu laikā sistēma ar tiem netiek galā. Nokrišņu šovasar šajā reģionā gan daudz un tieši tāpēc arī tik bieži bijuši peldēšanās aizliegumi. Taču vai notekūdeņi ietekmējuši ūdens kvalitāti un kāda ir ietekme uz cilvēku veselību? Par to plašāk Aleksandra Straume. Šā gada 6. Jūlijā Veselības inspekcija aizliedza peldēt Jūrmalas jūras peldvietās – Ainažos un Sūņezerā. Nākamajā dienā aizliegums papildināts Jelgavas un Kolkas peldvietās. Ik pēc pāris dienām veiktie testi apstiprināja, ka nedēļas laikā ūdens kvalitāte uzlabojās un nu jau 12. Jūlijā aizliegumi tika atcelti. Šīs nedēļas sākumā sakarā ar netīro notekūdeņu noplūdi Liepājas jūrā izplatīts aizliegums peldēt no Liepājas līdz Pāvilostai. Šie notekūdeņi ir arī fekālie notekūdeņi, kas tātad var saturēt patogēnās baktērijas. Un nonākot cilvēkam saskarē ar viņām, tātad peldoties, kur ir šis te fekālais piesārņojums ieplūdes un ūdeni norijot pietiekami lielā daudzumā, tad cilvēks var saslimt ar dažādām kuņģa zarnu traktē un slimībām. Tiesa, saslimt var norijot krietni lielu ūdens daudzumu vai peldoties ar atklātām dziļām brūcēm. Pēdējo 20 gadu laikā oficiāli gan nav konstatēts neviens saindēšanās gadījums. Taču katrs piliens piesārņojuma Baltijas jūrā ar laiku var radīt būtiskas sekas ekoloģiskajā vidē. Pagājušajā gadā bija mums gadījums, kad Rīgas pilsētā arī intensīvu lietus gāžu rezultātā daļa no šiem neatīrītiem notekūdeņiem apzināti tika ielaista Daugavā. Un tur, protams, bija zināmas problēmas ar Daugavas upes peldvietu kvalitāti. Uzņēmums Rīgas ūdens stāsta, ka viņu galvenais uzdevums ir savākt un attīrīt notekūdeņus. Liela ietekme uz kolektoru darbību atstāja ilgstošu lietus, jo pieplūstošā daudzuma dēļ ūdens attīrīšanas sistēma nespēja paņemt pretī tik lielu daudzumu. Lietas gāzēs šis apjoms, ko mēs jau novadām uz notekūdeņu attīrīšanas iekārtām, ir bijis par 365 tūkstoši, kas ir faktiski jau 3 vai 4 reizes pat vairāk nekā mēs domājam vai varam arī attīrīt. Uzņēmuma pārstāvis stāsta, ka notekūdeņus Daugavā iepludina spiestā kārtā, lai saglabātu attīrīšanas iekārtas, un salīdzinot pēdējo 10 gadu, to ielaišana Daugavā katru gadu mazinās. Piemēram, 2011. Gadā tie ir bijuši 12,41% no kopējā notekūdeņu daudzuma. Tad arī bijis vislielākais procentuālais skaits. Pakāpeniski gadu laikā tas mazinās, un 2022. Gadā tie ir bijuši vien 1,8% no kopējā notekūdeņu daudzuma. Liepājas gadījumā bija, kad strādā abas līnijas vienlaicīgi. Mūsu gadījumā ir iespēja atslēgt vienu un otru plūsmu, un mēs esam diezgan daudz pamatīgi strādājuši pie tā, lai nodrošinātu visu laiku šādu režīmu. Tas nozīmē, ka ja nu gadījumā kāda no ūdens attīrīšanas sistēmām tiek bojāta, to var atslēgt un ūdeni pārvirzīt uz otru līniju, neradot piesārņojumu Daugavā. Savukārt Veselības inspekcija katru gadu visas peldsezonas garumā veic peldūdens paraugu testēšanu 59 peldvietās. Aleksandra Straume, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.